mums pat uzspiežās, bet kā mēs tam pieejam un kā mēs viņu uzskatām. Jo tas viss ir atkarīgs no viss cīvē atkarīgs no tā, kā uz viņu skatās. Un uz to skatot, uz to pašu lietu, skatoties zināmā skatienā, tā lieta mainās. Tas arī ļoti svarīgi atcerēties, jo mums nāk pretī daudz negatīvas lietas. Mēs piedzīvojam ļoti daudz negatīvu, arī tagad tumsa izplēšās vēl, un notiek šausmīgas lietas, kā piemēram Afrikā, mums te drīz arī būs Afrika, diemžēl. Ceru, ka nebūs pārāk daudz jāuzņem Latvijai. Tā kā visur ir kari, visur ir negatīvas sajūtas, cilvēki ir viens otru izmantot un tā tā. Tas ir globāli tā. Globāli. Visur. Bet tā ir tā tumsa, kas ir jāizdzīvo, jo tas ir tā kā masalas cilvēka slimība, kas ir jāizslimo, lai būtu vesels. Un tāpēc es domāju, ka šī tumsa, kas tagad tā izspriešās visākos veidos, tā noteikti zudīs, viņai ir jāzūt. Un, kad jaukāks, labāks un izcilāks laiks mūs sagaida. Tam ir jātic. Bet, lai mēs vēlētos maiņu, mums ir jāsāk pašiem ar sevi. Mums ir pašiem jāzina sevi, jāuzzina sevi, kas mēs esam, kā mēs izjūtam palīdām. Ja mēs atrodam kaut ko negatīvu, to izravēt. Jo mums ir jāsāk šī maiņa, kuru mēs sagaidām uz gaismas pusi, ir jāuzsāk. Jāmaina sevi, lai varētu sagaidīt mainu visatkā. Un ja to katrs darītu, tad jau arī tā maina notiktu visatkā. Vai ne? Vecās, senās veidās, indiešu veidās, svētos rakstos stāv, eji uz gaismu, nepaliec tumsā. Un tas būtu jāatcerās. Tā. Nu, redziet, kur mani aizvedā dēja. Tagad par to, kā dēja var palīdzēt tikt pāri visādām kritiskām situācijām. Manā dzīvē bija tiešām tā, jo es jau kā teicu, gāju cauri karam. Es kā bēgle dabūju vēl noķert pēdējo bēgļu vilcienu no Vīnes, kad jau pie militārie nāca iekšā un sāka jau šaudīties Vīnes mežos, ko mēs dzirdējām jau. Un tad kaut kā laimējās nokļūt tādā stacijā, kur pēdējais vilciens no Vīnes gājā. Bet ne jau tūlīgi, tur bija visi bēgļi sanākuši savā mantiņā, ko nu katrs bija atnesis. Un mēs lūdzāmies personīgi ar to vilcienu vadītāju, lai viņš būs vadāma. Tur nebija biļetes un kaut kas tāds. Ne. Bet viņš nezināja, vai ir braukt, ja nebraukt. Jo, ja brauc uz rietumiem, tur jau ir akapēdī. Tad viņš tomēr nolēma pēc kādu laika, un kamēr mēs tā ar viņu tur runājamies par to, vai braukt, nebraukt, visu laiku šaudījās mums uz galvas. Un tad viņš jomēr nolēja, jā, braukšu. Mums vajadzēja redzēt, kā cilvēki, kā piemšā tā vietā. Mani pacēla augšā, es nemaz zemi neizjūtu, kā es biju augšā. Pirms es vispār zināju, kas notiek, es jau biju vilcienā iekšā. Un viss tas notika tādā burzmā, tādā haosā, kad cilvēki gāja caur logiem iekšā, uz buferiem stāvēja, lai tikā tik prom, uz jumta uzkāpa, lai brauktu un tādā. Tā, nu, tas bija briesmas skats. Vārdsakot, 7 dienas un naktis bez ēšanas, bez ūdens, bez kaut kā, un bez tam vēl mūs apšaudīja, amerikāņi,
und andere. Und dann sind uns das Wildjänzel, können singen, eigentlich nach Lidoims, das Wildjänzel am Sajas, müssen sie jetzt Arab, Semblumien, sind ja dann auch die Dinge hier, Wiss, Semblumien, Ekosteas und Tumer. Amerikaņi nāca ļoti žēmu, varēja redzēt, ka nav nekāda militāra mieķi, bet mūs apšaudīja. Jā. Un tad vēlāk, jo es runāju jau angļu valodu, jo to iemācījušie bija skolas laikā, jau kā bērns, mani sūtīja uz Angļu institūtu, sāk jau angļu valodu agri mācīties, man vispār ir 8 valodas. Un tā es zināju angļu valodu, un tad bija pienāca, Vācijā, Bavārijā, kur mēs kā bēgļi bijām sākumā. Tad es viņiem noprastīju, kā tas ir iespējams, ka tik zemu lido un tomēr apšauda cilvēku. Tad jau redz, ka nav militāra mērķi. Ja? Ziniet, ko viņš man atbildēja? Viņš teica, it was fun. Es varu iedomāt, es zinu, ko tas nozīmē. Ja? Tā bija spriedze. Jā, viņam tā bija izpriedze. Nu, nošauši to, nu, tā kā stiedu. Jā, tā ir ar cilvēkiem. Iedod viņiem ieroci, un viņam ir varas sajūta. Nu, tas jau notiek tagad visu laiku. Tā, nu, tie ir tādi piedzīvojumi. Bet ko es darīju tagad atpakaļ to, kā es visam tam tiku pāri? Es, kā dejotājs, biju jau dejotāji, profesionāli dejotāji, jo es jau dejoju Vīnas teātros un filmās. Nu, tad, ko es darīju, ka tas vilciens, tas bēgļu vilciens apstājās, es tur pieturēju, es kā pieturējos un uzskrīju, tur bija, vietā bija tā, ka tas dzelzceļš bija pārtraukts no bumbā, otrā pusē bija otrs, bija jāpārtraukt tā, nu, kāpus priesmīgs. Nu, tad es vienkārši pieturējos kaut kur tur pie tā vilciena un tad taisa savu baleta. Plie, releve, un tā, developé. Nu, klasiskais palets bija mans sākums, arī raksturējis, bet arī modernā dēļa, kuru es jūtu. Tā kā es pieķēros savai mākslai, savai dēļai, kas man palīdzēja katrā tādā kritiskā momentā manā dzīvē tikt pāri tam, kas citus, kuriem nebija, kur pieķerties, pilnīgi tā nosita gar zemi viņus un pārmocīja viņus, ka viņi netika ārā no šī piedzīvojuma. Jo viņiem nebija, kur pieķerties. Man laimīgā kārtā bija, kur pieķerties mana dēļa. Un es to tad arī pieku, kur vien varēju, kas bija absurds, kam to, ka mani redzēja, viņi jau teica, nu tā ir traka. Tā jau ir kļuvusi traka tagad. Bet tieši otrādi, es biju tāda normālāka. Pārējie kļuvu traki, jā. Bet man bija kur pieķerties, un tas ir ļoti svarīgi. Jo māksla vispār, es arī gleznoju, by the way. Rīgā man bija 4 solo izstādes jau, un Ņujorkā katru gadu es piedalos mūsu mākslinieku grupas izstādē. Jo es dzīvoju tādā mākslinieku namā, tikai mākslinieku dzīvo. Un mūsu ir savu galeriju. Tā kā vienalga kāda māksla, jo visas mākslas sadodās roku rokā. Jo visā mākslā, vai tā ir dēļa, vai tā ir mūzika, vai tā ir glezniecība, visām ir, vai tā ir literatūra dzēja, es arī dejoju dzēju, kā man viņa runā. Visām šīm mākslām ir tie paši elementi. Visiem ir ritms, visiem ir forma, un visiem ir, zināma, noskaņa, mēs arī sakam noskaņa, jeb nokrāsa, ja runājam par teju, bet man zinu noskaņa, zinām noskaņa tā ideja, ja zinām noskrāsa tā ideja. Arī to mēs lietojam jau tā, no otra mākslas veida mēs lietojam arī šos izteicienus, pat uz deju attiecoties. Tā kā visi tie elementi forma, visiem ir zināma forma. Ja jūs skatāties te, vai ne, izstādē,
Visiem ir zināma forma, visiem zināma nokrāsa, ir noskaņojums, skaņa, jeb krāsa, ne? Visiem var būt vai nu kaut kas dramatisks, jeb lirisks, ja? Kaut kas ļoti dramatisks, jeb atkal ļoti lirisks. Tas viss ir apzīmējums, šie apzīmējumi ir iespējami visās mākslas izteiksmēs. Visās. Vai tā ir glāzna, vai tā ir dēja, vai tā ir dzēja, literatūrā, jeb skulptūra, tas pats, ja? Tā kā dēja ir vistuvāk skulptūrai, un zina, muzikai, jo ar muziku arī dēju, lai gan man personīgi patīk arī bieži dējot klusumā. Bez muzikas arī. Jo kas notiek? Dejā, uzstoties dejā, tā jau sevi satur muzikālos principus. Piemēram, ja es daru tā. Kā jūs to tulkotu muzikā? Ko jūs izjūtat, ja es daru tā? Melodija. Kā? Melodija. Melodija. Un ja tu tagad pārtūko tieši skaņā, tad būtu. Lūdzu. Es jau komponēju tikai pusdot bez skaņas. Jo tā ir arī dejas sastāvdarbi, ir ar muzikāliem elementiem, tā pat viņa strādā kā pati muzika. Un tas pats notiek klasās, pilnīgi tas pats. Tā ritmas, tas ir ļoti uzskatāms, vai ne ritmas ir ritmas, tas pat arī tā. Tā. Lūdzu. Jā, ritmas. Forma. Visa ideja ir redz formu, vai nu es teiktu tā telpā, ja bija tā, ja bija atkā telpā. Nu, lūdzu. Forma, ja? Glēznā forma, muzikā forma, muzikā Bachs, Mozarts, visi tie lielie komponisti pielieto kompozīcijas formu. Es arī, man bija arī viena, jāstudē muzika, jāspēlē instruments, bet arī jāstudē kompozīcija, tur bija melodika, tur bija harmonija, tur bija forma. Visas un arī muzikas vēstur, tāpat mārdejas vēstur, tātā. Nu, man skaitās it kā maģestri, grāds, jūs saka, maģestri. Pārsirti grīķi. Nu jā, tā kā viss tas saiet kopā, roku rokā. Nav tā, ka tas ir pilnīgi atsevišķis un tas ir pilnīgi atsevišķis. Nē, viss saiet ļoti saprūs rokās. Viss šeit. Un tas ir svarīgi zināt, jo tas padara arī mūsu dzīvi tādu pilnīgāku, ja mēs uzsveram šo sakarību starp vienu un otru mākslu, jo tad mēs bagātinām visu mūsu dzīvi, ne? Ja mēs to sakarību arī izjūtam. Gleznā mēs varam priecāties par krāsu, zināms, par formu un par ritmu. Mēs varam runāt par ritmu. Nu, piemēram, tā. Redziet, tur tās margrietiņas laikam, ja? Redziet, kāds ritmis ir. Tagad es to izteikšu kustībā. Šito te ritmu margrietiņu, ja? Margrietiņas. Tagad, nu pat, tagad šito te. Tā? Šo glēstu. Ja jūs tā skatāties uz lietām salīdzinot, tam visam ir radniecība. Viena tad pašai dzīvē ar mākslu. Un kas ir māksla? Māksla jau ir tikai dzīves izteikšanās. Tikai paaugstinātā veidā, simboliski un koncentrēti. Tas ir tas, kas notiek mākslu. Mēs koncentrējam savu dzīvi, izsakoties mākslās. Tas jau
nav pavisam prom kaut kur no, no kaut kā citas planētas, tas no šīs planētas viss ir radies. Te pat, kas ir. Tā kā tā sakarība ir ļoti svarīga. Un to redzēt, un to salikt kopā, un galvenais par to priecāties. Tas ir tas galvenais. Jo bez prieka mūsu dzīve ir diezgan tukša. Man vienmēr jautā tā, ka man intervē, nu, viņi visi zina, cik man gan. Tā viņi saka tā, nu, kā jūs tādā vecumā vēl nevajag? Es teicu, stop, kas tas ir vecums? Stāstat man, kas ir vecums? Man nav vecuma. Es neesmu vecā. Es esmu piedzīvojusi, jā, bet ne vecā. Liela starpība, liela starpība, ne vecā, piedzīvojusi, jā. Pieredzējusi, piedzīvojusi, jā. Tā, tā kā tas ir tas galvenais, un visai tā. Un tad viņi vienmēr prasa, jā, kā jūs tā ar tādiem gadiem vēl uzstājieties, un tad tu. Es teicu, ah, mana recepte ir tā. Tagad es jums vēl uz savu recepti. Nekad neatstājat savu bērna prāta pieeju vietā. Esat kā bērni. Labā nozīmē, es zinām, ne jau bērns, kurš bija jau savs. Tu nebūtu tā, ja. Tātad, esat kā bērni, labā nozīmē, ko tas nozīmē? Nepazaudējiet savu prieku par mazām lietām. Negaidiet, kā mēs tēvs un kādam nopirks mašīnu, nu jau tad viņš uzreiz priecīgs. Nu, nē. Mazām lietām. Jūs varat priecāties pa puķi otrā dārzā, nemaz nav jābūt jūsu dārzā. Otra dārzā. Ejiet garām, redzat, kā, un zinies, kas ir ļoti skaisti, pat šitās nezālītes. Paskatāties uz nezālītēm. Tas viss ir mazņāks. Jā, bet cik skaists. Ko es daru? Nu, ir kādi jūs smiesties. Es izlieku, es dzīvoju 7. stāvā. Tā māja ir kā 13, 14 stāvā. Un es esmu 7. Uz palodzes es nolieku divus podus. Puķpods. Ar zemi. Un tad es gaidu uz veju, ko viņš man atpazīs. Un ziniet, viņš vienmēr kaut ko atnes. Un uzreiz es skatos, sāk augt, kaut kas zaļ. Viena lapiņa, divas lapiņas, 40 lapiņas. Un vienu jauku rītu, ko es redzu, zilas atstiņas atverās un mani paskatās. Maziņi. Un tik skaisti zili, tā kā debes, kad ir tiešām zilas, tāda ārkārtīgi stipra zilu. Un viņš pilnīgi pēc tāds mazs orhidējas izskaties. Maziņi sīkiņi. Ar divām lielām ausīkām Mickey Mouse. Un te vienu apakšā. Un tad divas ir trīs mēļiņas. Šitā nāk ārā ar tādu ripuli galā. Dzelte. Un kāds četri punktiņi, dzelteni, tie putekļi, ja? Tie uz ieputekļi. Tam mazi. Nu, brīnums! Absolūts brīnums! Un tas ir tas, kas man tā iepriecē visu manu dienu. Bija tik priecīgi, jo es ieraudzu šito mazo nezālību. Jo viņa tikai tas zieds, tikai ziedēja vienu dienu. Vakarā jau savu. Bet cik skaists! Nu, tāds lietas es daru. Tad manā puķpodā ļoti daudz lietas vēl. Veselā ģimene palodīši. Iekotļējās. Es īrstu. Un ziniet, viņi tur bija kādus četrus gadus. Nu, varbūt ne tie paši, bet visu laiku. Man ir pārīdz un atkal un atkal. Un tai puķpodā viņi izdēja oliņas kādām 14 paudzēm. Un es dabūju skatīt tik tuvu, cik mana roka, es dabūju noskatīties šito dzīvības brīnumu. Oliņas, mamma sēž visu,
Un viena Amlieta pazīstama un ļoti gribēja redzēt tos mazos, kad tie izšķielās. Nu, bet